Ja? Labdien, Valdis Lūriņš. Jā, Valdis. Te jums zvana no bankas. No jūsu konta ir mēģinājums izkrāpt 2000 eiro. Lai es varētu jums palīdzēt, mēs kā banka lūdzam jūs nosaukt savu bankas lietotāju numuru un paroli, kā arī ievadīt Smart ID kodu. Pagaidiet vienu mirkli. Tūlīt pat ievadiet savu Smart ID kodu, citādi nauda būs pazudusi. Valdi, met nost! Ko met nost? Tev zvana krāpnieks. Banka nekad nelūgs pieejas datus tavam kontam. Neuzķeries uz tādiem zvaniem. Esi vietpircējs, droši un ērti lieto karti, internetbanku, iepērcies tiešsaistē, bet ar saviem datiem nekad nedalies. Met nost! Nenokļūt telefonu krāpnieku negos aicina Mastercard un Finanšu nozares asociācija. Papildu informāciju meklē vietpircējs Facebook profilā.